Re, viss ēters ir te! Vairākās pašvaldībās samazināts ielu apgaismojuma spožums, bet Rīgā naktī tas uz stundu tiek pat izslēgts. Galvaspilsētā meklē veidus, kā ietaupīt arī ar tehnoloģiju palīdzību. Dažās ielās tiek pārbaudīta apgaismojuma sistēma, kas regulē apgaismojuma spožumu. Un plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Pašreizējie aprēķini rāda, ka, lai samaksātu elektrības un gāzes rēķinu, Rīgas pašvaldībai būs jāšķirs no 75 miljoniem eiro. Taupības pasākumi, kā zemāka temperatūra pašvaldības ēkās un izslēgtas gaismas palīdzēšot ietaupīt ap 10%. Tiek meklēt arī ilgtermiņa risinājumi. Viens no tiem varētu būt šis. Mēs atrodamies Āzenes un Ķīpsalas ielas krustojumā. Šeit darbojas viedais apgaismojums. Tas nozīmē, kamēr iela ir klusa un šeit neviena nav, apgaismojums ir daudz, daudz tumšāks. Bet, kad sensors fiksē tuvojušos mašīnu vai kādu garām gājēju, tikai tad iela iemirdz pilnā spožumā. Tas ļautu patēriņu samazināt no 60 līdz 70%, norāda uzņēmuma Rīgas gaisma tehniskais direktors. Iespējams patēriņu samazināt vēl vairāk, kamēr kustības nav, apgaismojumu izslēdzot pavisam. To gan pagaidām nedarīs. Galvenokārt, jo šis ir pilotprojekts un tiek pārbaudīti dažādi sensori vienlaikus, lai saprastu, kādus labāk izmantot nākotnē. Visām šīm lietām ir augstākas kvalitātes un zemākas kvalitātes iekārtas. Un tas arī ir svarīgi, lai noskaidrot to viduspunktu, kas būtu jāievēro, lai būtu uzticamas tehnoloģijas, bet par pieņemamu cenu. Viens risinājums visām Rīgas ielām gan nederētu, kur jau darbojas LED gaismekļi pietikt ar sensoru un kontrolieru ierīkošanu. Citām nepieciešams pilnībā nomainīt pašreizējos gaismekļus. Tāpat iespējams, ka uz citām ielām sensoru darbību varētu traucēt dažādi šķēršļi, piemēram, koku lapas. Atkarīgs no tā, cik lielā spektrā grib kaut kādas pārmaiņas veikt, bet šādai sistēmai, principā, viss, kas bija nepieciešams, bija šī gaismekļa nomaiņa, lai tie būtu jau kontrolējami attālināti, kā arī tātad papildus sensoru uzstādīšanu. Šis ir pilotprojekts, kuru īstenot TET. Ar viņiem noslēgts līgums uz 2 gadiem. Līdzīgi projekti jau bijuši gan Rīgā, gan citās pilsētās. Dažviet vietie apgaismojuma darbība arī turpina pēc pilotprojekta beigām. Uzņēmumā Rīgas gaisma norāda, ka kopumā šādi projekti Eiropā kļuvuši populāri vien pēdējo gadu laikā un Latvija neatpaliekot. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.